Funs, funs, zinkārīgais kucēns, ceļā tevi pavadīs. Funs, funs, zinkārīgais kucēns, darums tev parādīs. Suns, funs, suns, funs. Tu zini, kā rodas mākoņi? Zinu. Es arī zinu. Tas ir vienkārši gaiss, vai ne? Daudz maza sīku ūdenspilienu. Jā, siltais gaiss no zemes ceļas augšā atdziest un pārvēršas sīkos pilieniņos. Kad pilieni kļūst lieli un smagi, tie krīt lejā kā lietus. Es zinu, kā rodas mākoņi, lietus un zinu, kā rodas varavīksne. Kā es pats esmu radies? No zila gaisa? Tu esi radies no pasakas. Un mana pasaka? Tā radās Imanta Ziedoņa galvā, iztēlē. Viņš to izdomāja, pierakstīja un pēc tam to nodrukāja grāmatā Blēņas un pasakas. Es rados no domas un tad nokļuvu grāmatā? Tā varētu teikt. Un cik man ir gadu? Pasaku Imants Ziedonis uzrakstīja pirms aptuveni 50 gadiem. Pirms 50 gadiem? Tik sen? Tas nemaz nav tik sen. Pirmā grāmata latviešu valodā radās pirms aptuveni 500 gadiem. Pa šo laiku ir izdodas 1000, 10 000 grāmatu latviešu valodā. Grāmatas ir glabātos. Tajās var uzglabāt visu, kas ir bijis. Tajās var saglabāt senas pilis, karietes, lidmašīnas, un tās tur paliks uz mūžiem. Grāmatas ir liels bagātību krātos. Tajās ieiet, paliek un uz mūžiem dzīvo varoņi. Sanāk, ka es dzīvoju grāmatā. Jā, tāpat kā Kroko, Poga un citi stāstu un pasaku varoņi. Bet kas notiek, ja pasakas neizlasa? Ja grāmatas nelasa, tad mēs nemaz netiekam laukā. Tad par mums neviens neuzzina. Tā varētu teikt. Vajag padomāt. Kas māk lasīt, tas var grāmatā ierakstītās gudrības atkal izlasīt laukā. Es zinu! Man ir jānoskaidro, vai bērni māk lasīt, vai grāmatu varoņi, es un Kroko un Dils, ķēniņi, meitas un dēli, senas pilis, karietes, sprīdītas un īkstītas, un vēl, vai tie ir izlasīti laukā no grāmatām vai nē? Un kā tu domā to izdarīt? Vai tu zini, kur glabājas grāmatas? Grāmatas atrodas ļoti dažādās vietās. Liela daļa ir grāmatnīcās, dažreiz tās ir kafejnīcās, teju katrā mājā ir grāmatu plaukts, skolu klasēs un lielākā daļa grāmatu noteikti ir bibliotēkās visā Latvijā. Leo piepūta aigus. Atskanēja rūciens. Vispirms paklusis, kā izmēģinot tāds skaidāks, un tad... Dārzā salūzis pumpis, sākās burkānu dumpis. Burkāni dobē ārdās, novītīs zaļās bārdas. Kad pārsala upes un ezeri, un aiz mežiem gulēja sirmi ziemas mākoņi, viņš ieraudzīja zem mākoņiem zilus torņus. Tur bija ķēniņa pilsēta. Tad vecītis teicis: dod man savu raibo govi un ņemtu manus 3 suņus. Suņi visu darīs, visu tev pienesīs, ko vien tu vēlēsies. Jau kopš seniem laikiem kādā kioskā strādā pārdevēja Olga. Iespējams, viņa te ir mazliet iesprūdusi. Vai noskaidroji, kā iet bērniem ar lasīšanu? Jā, bērni atdzīvināja tik daudz grāmatu varoņu. Tikai kas? Izrādās, ka mūsu Kroko neprot lasīt. Toties viņam ļoti patika klausīties, kad bērni lasīja priekšā. Visiem patīk, ja palasa priekšā. Tiešām? Tad iekārtojies ērti. Kādu Imanta Ziedoņa pasaku lasīsim? Visgarāko. Kad es viņu nopirku, viņš bija vēl pavisam maziņš. Tāds, ka viņu varēja iebāzt dzeķē un ielikt skapja atviltnē. Pavisam mazs krokodīlītis.
Izaudzēts viņš bija tepat mūsu zemē, tā kā kaktus. Suns funs, zinkārīgais kucēns, ceļā tevi pavadīs. Suns funs, zinkārīgais kucēns, dārgumus tev parādīs. Suns funs.